Re! Viss ēters ir te! Lai tirdzniecība būtu droša, veikalniekiem tagad jānodrošina papildu noteikumu ievērošana. Toskaitā jānosaka atbildīgais, kurš uz vietas to organizē un pārbauda. Tirdzniecības vietas pastiprināt uzrauga. Iepriekšējās divās dienās pārbaudīts vairāk nekā 1000 tirdzniecības vietu, ieskaitot benzīntankus. 19 gadījumos sāktas administratīvās lietvedības par apzinātu distancēšanās neievērošanu un sejas masku nelietošanu, turpina Zanda Ozola Balode. Kopš pirmdienas visās tirdzniecības vietās jābūt ievērotiem vairākiem pamatprincipiem. Mutes un deguna aizsegs gan pārdevējiem, gan pircējiem, veikala apmeklēšana pa vienam, izņemot ar bērnu vai asistentu, 25 kvadrātmetri uz vienu pircēju, grozu un ratu skaita atbilstība maksimāli atļautajam skaitam, jānovērš drūzmēšanās, jākontrolē apmeklētāju plūsma, tirgotāju pārstāvis pastāvīgi organizē prasību izpildi. Aizliegtas izlaicīgas reklāmas akcijas īsākas par 7 dienām, kas veicina cilvēku pulcēšanos. Šie noteikumi ar nelielām niansēm ir līdzīgi gan veikaliem, gan tirdzniecības centriem, gan tirgus paviljoniem. Piemēram, lielos tirdzniecības centros papildu iepriekš minētajam no nākamās nedēļas būs jāuzstāda elektroniska apmeklētāju plūsmas uzskaitas iekārta. Šīs nedēļas laikā Būvniecības valsts kontroles birojas veic apsekojumu, lai pārliecinātos par to, kāda ir šī te svaigās gaisa plūsmas tirdzniecības vietās, vai tās ir pietiekamas un pēc šiem te apsekojumiem arī būs pieejami secinājumi, pēc kuriem varētu arī būt kādi ieteikumi, kā vai, ja nepieciešams, uzlabot gaisa kvalitāti tieši tirdzniecības vietās. To vai maksimālais pircēju skaits aprēķināts pareizi un vai iekšējās kontrolas sistēma izstrādāt un darbojas saskaņā ar noteikumiem uzrauga un ieteikumus sniedz patērētāju tiesību aizsardzības centrs. Centrs toskait uzraudzīs, vai tirdzniecības vietas neveicina cilvēku drūzmēšanos ar reklāmas avīzēm. Piemēram, ierastās veikalu avīzes namu pastkastēs ar akcijām, kas īsākas par 7 dienām, šobrīd aizliegtas. Mūsu aicinājums noteikti komersantiem būtu arī pat arī tādas ilgākas akcijas, kas ir arī 7 dienas, nu, censties šobrīd tādā lielā apmērā tomēr neveidot, jo pašiem pēc tam būs grūti tikt galā ar to cilvēku plūsmu, kas nāks uz tirdzniecības vietām un atgādinam, ka tas ir komersantu pienākums, tad šajā situācijā arī to plūsmu tadēs durvīm vadīt, ja, lai šīta pulcēšanās nebūtu. Par reklāmas aizliegumu pārkāpšanu iespējamais sots var sasniegt 14 000 eiro, savukārt valsts policijas pārziņā esošā noteikuma uzraudzība pagaidām vairāk saistīta ar brīdināšanu. Ja noteikumi apzināti netiks ievēroti, juridiskām personām policija varēs piemērot sodu no 140 līdz 5 000 eiro un pat uz 7 dienām slēgt tirdzniecības vietu. Zanda Ozola Balode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.